Patīkams, protams, un prieks, ka tik daudz cilvēku šeit ir un sagaidz mūsu. Tiešām ļoti patīkams. Kā jūtās tā sudraba medaļa? Smagi nāc? Jā, noteikti smagi nāc. Un tiešām sezona bija grūta. Un līdz pēdējiem brīdiem mēs cerējām, kad kaut kas labs būs beigās. Un kopīgiem spēkiem panācām un izcīnījām sudraba medaļu, kas tiešām bija tāds atvieglojums par taisnīto sezonu. Pateikt, dzīvniekos es uzskatu, laikam bija vislabākie braucieni. Jūs sijūtēc tā, es redzēju, ka viņam tā kā Dombrovskim bišķi noraustījās lūpa. Tas bija ļoti emocionāli. Kurā vietā? Kurā brīdī? Kā tam bija medaļā? Nu bija, nē, man bija, man tā tajā, man bija baigais nogurums tajā trasē. Un tur bija tā, bet, ka es aizgāju uz to apbalvošanu un tad es redzēju, kad... Daumantam, kuram tā ir trešā olimpiāda, ir asars acīs, tam manā tā jocīgi palika tajā brīdī. Tā. Vai es liek parakstu? Vai datums? Raksta numur 2. Tāpat to? Numur 2 un Soči. Varbūt lūk, lai viņi palicās, ir nevajag.